Re, viss ēters ir te! Ukrainas pilsēta Zaporižja un tās apgabals kopš kara sākuma ziņu virsrakstos parādās galvenokārt saistībā ar apgabalā izvietoto atomelektrostaciju. To kontrolēja Krievijas okupācijas spēki un ir izskanējusi informācija par iespējamām provokācijām, ko šajā objektā varētu veikt Krievija. Tādi ir apstākļi, kuros Latvijas televīzija uzrunāja Zaporižjas apgabala militārās administrācijas vadītāju Oleksandru Staruhu. Ar viņu sarunājās mans kolēģis Gints Amoliņš. Oleksandrs Staruhs, Zaporižjas apgabala militārās administrācijas vadītājs. Paldies, ka tiekaties ar mums. Labdien, esmu priecīgs jūs atkal satikt Zaporižjē. Pēdējo reizi tikāmies aprīlī. Toreiz bija nedaudz citādāka situācija, lai gan tagad atkal ir tāda pati situācija. Sāsinājumi Zaporižjas atomelektrostacijā dzirdams apšaudes. Kā jūs raksturotu pašreizējo situāciju? Kopumā runājot situāciju apgabalā, ja tā var teikt, kara laikā ir stabila. Saskarsmes līnijā ik pa laikam notiek kaujas, tagad ir nedaudz mierīgāk. Bet artilērijas apšaudes notiek katru dienu, desmitiem, pat simtiem reižu, te retāk, te biežāk. Šodien pirms jūsu atbraukšanas ar vairākām raķetēm apšaudīja apgabala centru, vairākas raķetes nokrita blakus civiliem objektiem. Attiecīgi šeit bez pārmaiņām, mūsējie šauji pa pretinieka munīcijas noliktavām, pāpakšnodaļām, viņi pa mūsu civilajiem objektiem. Ļoti stipras apšaudes pēdējās dienās notika Huļai Polē un Orehovā. Upuri civiliedzīvotāju vidū, diemžēl, ir praktiski katru dienu. Tāda ir skarbā kara ikdiena, pie kuras mēs jau nedaudz esam pieraduši. Fronte no šejienes ir apmēram 30-35 kilometri, ir arī Melitopolas pilsēta Zaporižjas apgabalā. Dzirdējām, ka tur aktīva partizāna kustība. Cik nozīmīgi ir šī aktivitāte un kādus rezultātus devusi? Melitopolē nav mežu un nav meža brāļu, bet ir stepes brāļi. Viņi pilda savu darbu. Tas ir viss, ko varu pateikt. Ļoti aktīvi un efektīvi, un jo tālāk, jo vairāk tādu būs. Kā jūsuprāt, situācija frontē attīstīsies tuvākajos mēnešos? Tagad jūs sakāt, ka ir stabila, bet kas notiks tālāk, tuvojoties ziemai? Pašlaik visaktīvākā kara darbība notiek Donbasā, tur ir karsti. Arī Dņepras labajā krastā, Hersonas apgabalā, ir saspringta situācija. Mūsu reģionā situācija te sāsinās, te nomierinās. Faktiski, okupanti mēģina noturēt pozīcijas, bet mēs ticam, ka mūsējiem būs pietiekami daudz tehnikas, munīcijas, un mūsu puiši ies uz priekšu un atbrīvos visu reģionu un Ukrainas teritoriju. Достаточно боезапасов, и наши ребята пойдут вперед и освободят территорию нашего региона и Украины. Okupanti teritorijās, ko ieņēmuši, septembrī plāno to, ko viņi sauc par referendumiem. Kāda ir jūsu reakcija uz to? Pseido balsošana jau vairs nav nekāda balsošana. Saprotiet, nevajag saukt propagandistu informatīvo specoperāciju vārdos, kas saistīti ar vēlēšanām, lai Krievija kaut reizi pie sevis sarīko godīgas un atklātas vēlēšanas un tad kaut ko runā par šo tēmu. Viņi nav sarīkojuši nevienas godīgas vēlēšanas. Smieklīgi par to vispār runāt. Okupanti vienkārši turpina savu teroristisko darbību, laupa cilvēkus. Mums kādi 500 cilvēki nolaupīti, vairāk kā 200 joprojām sēž pagrabos, par viņiem prasa naudu. Prasa, nu tas tā maigi izsakoties. Kuri nav ar mieru, tos sit. Mēs uzskaitām cilvēkus, kuri pazuduši ilgāk par 3 diennaktīm. Ja skaitītu tos, kuri mazāk, tad būtu tūkstoši. Tā arī tiek organizēta propagandistu informatīvā specoperācija ar nosaukumu referendums. Kāpēc šie cilvēki ir gūstā? Kāpēc viņi tiek turēti pagrabos? Dažādi iemesli. Ir tādi, kuri nav ar mieru. Ir tādi, no kuriem vēlas izspiest naudu. Piemēram, uzņēmēji. Šie divi galvenie iemesli. Tas ir divi tādi sistēmējie pričini.
Mēs atbraucām uz Zaporīži, nepilnas 40 km no frontes. Jūs arī teicāt, ka nesen atkal lidojušas raķetes. Bet redzam, ielas pilnas ar automašīnām, daudz cilvēku visapkārt, arī pludmalē pie Ņepras. Man te šķiet nedaudz sirreāli. Pludmale, cilvēki, kaut kur dzirdam artilērija, cilvēki atgriežas pēc iespējas normālā dzīvē. Jā, protams. Ēriku Mariju Remarku esat lasījuši par Pirmo pasaules karu. Var pārlasīt, būs daudz sakritību. Jā, cilvēki pielāgojas, diemžēl, diezgan ātri. Pielāgojas ne tikai tam, ka kaut kur netālu šauj un lido raķetes, bet daļa cilvēku atgriezušies praktiski kaujas zonā, jo tur ir dārzi, jo pie mums taču cilvēks bez savu pleķīšu zemes nu nekādi nevar. Ir tādas apdzīvotas vietas, kur palika dzīvot 110, 111 cilvēki. Bet pēc diviem mēnešiem jau 400. Aizbraukuši savus dārzus apstrādāt. Ir arī tādi gadījumi. Un gaisā tur lido un sprākst. Tagad vienkārši, par laimi vai diemžēl, nav tādas piespiedu pārcelšanas kā agrāk. Esmu pret piespiedu pārcelšanu. Ja cilvēks nevēlas doties prom, mums nav tiesību viņu vest ar varu. Bērnus jā, tur mēs iedarbinām dažādus mehānismus, kā iedarboties uz vecākiem, lai glābtu bērnus. Bet jā, cilvēki diemžēl pierod pat pie kara. Ir tāda īpatnība. Bet nekas traks, jo tam ir arī otra, pozitīvā puse, jo nevar visu laiku atrasties stresā. Tas ir normāli, cilvēki pierod. Kāds paņem īsu atvaļinājumu, atpūšas un atkal dodas karot, kāds pastrādā, izdara ko noderīgu, kāds nevisai noderīgu. Mēs gan cenšamies organizēt visus tā, lai dara valstī noderīgus darbus. Kā jūs šogad sagaidīsiet valsts neatkarības dienu? Kā parasti, paceļotā noskaņojumā, vēl viens gads mūsu valstī. Man neatkarība. Es pirmo reizi balsoju 1991. Gada 1. Decembrī referendumā par Ukrainas neatkarības deklarāciju. Tāpēc man mūsdienu Ukraina ir valsts, ko es pats radīju, piedalījos procesā. Tāpēc man tā ir īpaša diena, īpaša vēsture, arī mana personīgā atbildība par valsti, kuras neatkarības radīšanā es nepastarpināti piedalījos. Jums tā ir ļoti īpaša diena? Jā, protams, es pat togad nepiedalījos referendumā par PSRS saglabāšanu. Tas notika martā, bet es esmu dzimis aprīlī. Baltija jau tolaik bija atdalījusies, bet mums te vēl bija tāds komunisma rezervāts. Bet nu, pirmais referendums, kad mums notika 1991. Gada 1. Decembrī, es jau balsoju, bija man balstiesības 17 gadu vecumā. Tā bija mana pirmā balsošana, nevis fiktīvais PSRS referendums, bet gan jau kāds balsoja arī tajā. Esmu pārliecināts. Atbildība. Mēs veidojām šo valsti un veidojam to katru dienu. Tā ir tāda, kādu mēs to veidojam. Un mēs par to atbildam.